Re, viss ēters ir te! Šajā rītā vietām valsts centrālajā daļā nedaudz līst, Zemgalē kā arī Vidzemē, taču dienas laikā valsts centrālajā daļā būtiski nokrišņi nav gaidāmi. Savukārt šī diena Latgalē valsts pašos austrumos būs apmākusies un diezgan lietaina, bet Kurzemē jau tagad debesis skaidrojas un dienā arī uzspīdēs saule. Šodien pūtīs mērens dienvidrietumu vējš, brāzmās sasniedzot 12-14 metrus sekundē. Un gaisa temperatūra šodien Kurzemē pie jūras plus 8 plus 9 grādi, arī Vidzemes piekrastē līdz plus 9 grādi. Kurzemes vidienē gaiss iesils līdz plus 12 grādiem, Zemgalē līdz plus 14, arī Vidzemē temperatūra sasniegs plus 12 grādus, bet Latgalē šodien plus 15, plus 17 grādus silts un laika tips otrais, un tas ir labvēlīgs. Rīgā vēl šorīt pa laikam iespējams pavisam neliels un īslaicīgs lietus, bet dienas laikā Rīgā būtisku nokrišņu nebūs. Mākoņi daļai klās debesis un brīžiem caur tiem izsprauksies arī kāds saules stars. Pūtīs mērens dienvidrietumu vējš līdz 11 metriem sekundē un gaisa temperatūra pat laban Rīgā plus 9 plus 10 grādi, bet dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 13 plus 15 grādiem. Un par laikapstākļiem brīvdienās visā Latvijā. Sestdien nokrišņi arī dzen ir gaidāmi pasvarā valsts austrumos, galvenokārt Latgalē, citviet mākoņi daļai klās debesis un naktī iespējams veidosies arī migla. Gaisa temperatūra no mīnus 2 grādiem līdz plus 7 grādiem. Arī dienas laikā neliels lietus ir gaidāms valsts austrumos, pasvarā Latgalē, citviet Latvijā debesis būs mākoņainas, bet Kurzemē tas skaidrosies un uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra sestdien paaugstināsies līdz plus 7 plus 15 grādiem un abās brīvdienās vējš saglabāsies diezgan lēns. Arī svētdien gan nakts, gan dienas laikā neliels lietus pārsvarā ir gaidāms valsts austrumos, Latgalē, mākoņi daļai klās debesis, naktī vietām veidosies migla, bet dienas laikā skaidrākais laiks būs Kurzemē, kur arī uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra naktī uz svētdienu no plus 1 līdz plus 6 grādiem, bet dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 7 plus 14 grādiem, un kā redzam gan sestdien, gan svētdien, laikapstākļi būs samērā līdzīgi.